Satriecoši sienu gleznojumi, freskas un mozaīku grīdas. Tie ir tikai daži no jaunākajiem arheologu atklājumiem senajos Pompejos. Arheologi saka, ka šīs freskas, salīdzinot ar citām, ir ļoti labi saglabājušās. Arheologi izrakumus veikuši vietā, kur senāk atradusies liela ēdamzāle, un starp spilgtākajiem atradumiem ir ne tikai sienu gleznojumi, kur redzamas mītiskas grieķu figūras, bet arī zāles grīda, kas veidota no vairāk nekā miljons baltu flīžu gabaliņiem. Zāles sienas tika krāsotas melnas ļoti apzināti, lai dūmi no eļļas lampām nebojātu sienas. Domājams, ka cilvēki šeit satikās pēc saulrieta, lai ieturētu maltīti un eļļas lampu tirīsošās liesmas likašiem gleznojumiem it kā atdzīvoties. Tie bija mirkļi, kad cilvēki varēja runāt par pagātni, dažādiem mītiem, kā arī tiem, kas šeit atradās. Melnā istaba ir jaunākais atradums, kas atklāts izrakumos, kas sākti pirms 12 mēnešiem un notiek plašā dzīvojamā un komerciālajā kvartālā. Zem senajiem pelniem vēl ir aptuveni trešdaļa Pompejas pilsētas. Arheologi norāda, ka atklātas divu sižetu freskas. Vienā redzams, kā dievs Apolons cenšas savaldzināt priesterieni Kasandru un viņas atraidījums, bet otrā redzams jūtu uzplaukums prinča Parisa un Trojas Helēnas starpā, kas vēlāk novada pie Trojas kara. Bērni arheologi šajā vietā atraduši arī maiznīcu, un kamēr melnā istaba atklāja senās Romas impērijas spožo pusi, tikmēr maiznīca kalpo par realitātes lieciniece vergturībai. To atklāja arī fakts, ka maiznīcā strādājošie dzīvoja kopā ar ēzeļiem. Domājams, ka mūsu vērtīgākais atradums ir šis sarkani iniciāļi ARV uz sienas. Mēs zinām, kas ir šī persona. Tas ir Aulus Rustijs Verus, kurš bija Romas impērijas politiķis. Varbūt viņš bija šīs maiznīcas sponsors. Šī būtu par mazu vietu tādam politiķim, kāds bija viņš. Iespējams, ka viņš dzīvojas lielajā namā aiz Beķereis. Izrakumi šajā sektorā notiek kopš 19. Gadsimta, un arheologi to dēvē par īsu detektīvu romānu, jo katrs izrakums atklāja kaut ko jaunu, ne tikai par pilsētu, bet arī tās iedzīvotājiem. Tāpat arheologi ir pārliecināti, ka tad, kad notika Vezuva izvirdums, pilsētā notika plaši renovācijas darbi. Par to liecina glīti sakrautie jumta dakstiņi un katli, kas piepildīti ar kaļķa javu un tā vien gaida meistars atgriežamies. Arī viņu instrumenti ir tajās pašās vietās, kur tie pēdējo reizi ir atstāti.